jautājumu šobrīd? Nu, galvenais jautājums, uz to varu atbildēt ļoti īsi, ka noskaņojums ir vairāk vai mazāk pozitīvs, bet ir diezgan liela skepse tomēr uzņēmējiem saistībā ar nākotni, kas varētu būt saistīts ar pēdējiem notikumiem pasaulē. Un uz ko balstās šis te pozitīvais vērtējums par nākotni? Pozitīvais vērtējums pēc mūsu domām balstās uz to, ka ir sagaidīts, ka nākotnē no vienas puses uzņēmēji varēs palielināt savu konkurentspēju un arī ražošanas apjomus, tie, kuri ražo, un otras puses pieprasījums pēc šiem produktiem un pakalpojumiem turpināsies. Teiksim tā. Un runājot par šiem te investoriem, no vienā jautājumā viņi atbildēja, ka viņiem šķiet, ka investoriem ir zūdus interesi par Latvijas, šo te Latviju kā investīciju galamērķi. No otras puses viņi uzskata, ka nekritīsies. Kā jūs skaidrojat šo te? Nu jā, es domāju, ka nekritīsies, tas nozīmē arī to, ka ne visos gadījumos pieaugs. Ja, un tā atbilde pa konkurētspējas krītumu varētu būt tieši saistītā ar to, ka nesagaida papildus investīcijas, ja, bet esošās investīcijas nemainīsies. Bet mums arī liekas, ka tā atbilde, kā 40% uzskata, ka tā konkurētspēja ir samazinājusies, vairāk attiecās uz, teiksim, izmaiņām nozarēs, kuras nākotnē piesaistīs šis investīcijas. Ja? Varbūt konkurētspēja ir samazinājusies finanšu nozarē vai teiksim, nekustamo īpašumu nozarē. Nevis pat samazinājusies, bet varbūt ir izsmelusi sevi, ja? Jo tur jau ir diezgan daudz investīcijas veikts. Un investīcijas vairāk tagad fokusēsies uz citām nozarēm. Kuras būtu tās nišas, kas būtu perspektīvākās uzņēmējiem jūs prāt šobrīd? Jūs domājat investīciju ziņā vai kā, kopumā? Kopumā? Nu, es domāju, kā principā ilgspējīga ekonomika ir balstīta tomēr uz ražošanu. Un tāpēc, ja teiksim, uzņēmēji var izdomāt savu produktu vai savu pakalpojumu, kas būtu interesants ne tikai Latvijas tirgu, bet arī ārzemēs, tas būtu teiksim, tas konkurētspējīgais. Ja mēs runājam par reālām nozarēm, tad nu, līdz šim laikam ļoti populāri ir bijusi kokapstrāde, ja, kura ar panākumiem jau darbojas vairāk. Gadus, bet arī, teiksim, apstrādes industrija nākotnē varētu uzlabot savus rādītājus. Un par šo te sakarību starp bezdarbu un tomēr uzņēmēju grūtībām atrast darbiniekus? Jā, tā ir problēma, kas saucās strukturālais bezdarbs, jā, tad, kad darbinieku kvalifikācijas, kas ir tirgu, neatbilst realitātē tam, kas ir pieprasīts. Nu, varbūt mēs sāksim ar to, kāpēc ir tāds strukturālais bezdarbs. Tur ir divas lietas. No vienas puses, ja mēs runājam par kvalitatīviem darbiniekiem, tad varbūt pēdējā laikā tādu darba tirgu nav tik daudz, tādēļ, ka daudzi varbūt ir devušies ārzemēs, kur viņi meklē labāku dzīves vietu vai arī labākas sociālas garantijas. Un otras puses arī, ja mēs runājam par jauniem speciālistiem, ja jau Latvijā notiek tā virzība uz ražošanu, tad varbūt arī, teiksim, tagad pietrūkst absolventu un arī labu izglītotu inženieru vai līdzīgas jomas darbinieki, kuri būtu nepieciešami šī jomā. Savukārt, tie bezdarbnieki, kas ir Latvijas tirgu dotē brīdī, tie lielā mērā varbūt ir darbinieki, kuri iepriekš ir strādājuši būvniecības nozare, tirzniecības nozare, pat cik šīs nozares tagad samazinās, tad arī šiem cilvēkiem nav tik vienkārši atrast darbu. Un varbūt tā problēma ir tā, ka nav tik viegli un nav arī lielas iespējas ātri pārkvalificēties, lai varētu tagad strādāt tanīs nozarēs, kuras it kā sagaida lielāku pieaugumu. Un ko galvenokārt uzņēmēji vaino šī brīža ekonomiskajā situācijā valstī? Nu, šī gadījuma balstoties uz mūsu pētījumu ir vairāki iemesli, ko min uzņēmēji. Viena ir varbūt banku attieksme pret kreditēšanu, kas ir bijusi iepriekš, un no otras puses arī varētu būt, teiksim, valsts politika. Ja, teiksim, nevar pateikt, ka ir viens izteikts viedoklis, ir vairākas jomas.